Re, viss ēters ir te! Uz Jelgavas poliklīnikas jumta izvietotas pirmās bišu saimes, tādējādi veidojot urbāno pilsētvidas dārzu, kas daudzās Eiropas valstīs ir izplatīta prakse bišu dzīvē tieši pilsētā. Turpmāk ne tikai medus karota mediķiem ļaus stiprināt imunitāti vīrusu sezonas laikā, bet arī veikt noderīgus pētījumus par ievākto medu pilsētvidē, jo Jelgava ir bagāta ar liepām un arī ziedošiem augiem. Pagājušā gadsimta 60. gados bites no laukvides saimniecībām tika vestas ganībās uz Rīgu tieši liepu ziedēšanas laikā. Šobrīd Rīgā bišu dravas atrodas uz vairāku ēku jumtiem. Tagad zaļās domāšanas un ekoloģiskā dzīvesveida pielietošanai pievienojas arī Jelgava. Te jau ir savs vesels kilograms šādā te kā arī te. Bišu urbānā dārza uz Jelgavas poliklīnikas jumta izveides mērķis ir ar analīžu rezultātiem saprast, vai pilsētvidē ievāktais medus ir labs un to var droši lietot uzturā. Bites atrodas jaunās saimēs un strādā čakli ir jau ievākts pirmais medus. Bites ir kā monitoringa rīks, jo bites savāc stropā visu, kas atrodas apkārt vidē, gan ziedos, gan augos, gan augsnē, gan ūdenī, viņas ienes stropā visu, kas tur ir. Un tāpēc būtu ļoti interesanti arī papētīt tieši, kas ir pašā pilsētu vidē. Jelgavas poliklīnikas vadītājai no bērnības biškopība nav sveša. Tālab viņa uzrunāja Latvijas biškopības biedrību turpmākai sadarbībai. Bites, jā, urbānās bites, par to jau mēs sen tā kā runājām, bet nu, tā, līdz tam vajadzēja nonākt. Nākotnes iecere ir esošās trīs bišu saimes uz Jelgavas poliklīnikas jumta palielināt līdz lielākam skaitam. Tikmēr rūpes par bišu saimēm turpinās biškopības biedrība. Biškops, protams, iegūst to medu, un teiksim, tas arī poliklīnikai būs varbūt medus tagad, ja, bet pilsētniekiem nu, tā es uzskatu ir tāda sarašana ar dabu. Mēs atrenovējām šo visu augšā jumtu un paskatījāmies, cik daudz apkārt ir ziedošu liepu un parks raiņu ziedu. Un vispār Jelgava tik tīra un skaista pilsēta, tāpēc mēs tā arī sapratām, ka bites ir tieši tas, kas viņas, kā saka, palīdzēs mums un palīdzēs arī visiem pārējiem pastīties taisni uz to ekoloģisko vidi. Salīdzinoši ar lauku teritorijām, pilsētvide ir brīva no lauksaimniecībā izmantotajiem pesticīdiem. Tā kā bites lido augstu, tad tās uz sastāvstāvu poliklīnikas jumta cilvēkiem netraucē. Viņas jūtas tur labi un var prognozēt, ka sezonas laikā katra bišu saime ievāks ap 50 kg medus. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.